Re! Viss ēters ir te! Sestdien, 9. jūlijā, koncertzālē Cēsis, unikāls muzikāls notikums. Riharda Vāgnera operas Tristans un Izolda koncerta atskaņojums. Izoldes lomā dziedēsim vācu soprānu Gunbritu Barkminu. Tristānu dziedās Eiropas operteātru zvaigzne vācu tenors Marko Jenčs. Un piedalīsies arī igauņu bass Aino Angers un citi Eiropas un Latvijas vadošie solisti. Arī Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris diriģenta Andra Pogas vadībā. Mēģinājumā pabija mūsu kolēģi Ilze Strenga. Es laimīgs vienkārši. Šī muzika ir pat skaistākā, ko vispār ļoti ilgā laikā ir nācies diriģēt. 4 stundas Riharda Vāgnera operas Tristans un Izolda mūzikas pasaulē. Vērienīgo ideju īsteno koncertzāle Cēsis sadarbībā ar Cēsu mākslas festivālu. Un Latvijā opera atkal izskanēs pēc 100 gadiem. Opera pēdējo reizi uzvesta Tallijā 1921. Gadā Latvijas nacionālajā. Tagad Izoldes lomā vācu soprāns Gunbrita Barkmina. Manuprāt, operas unikalitāte slēpja spējā atrast savu interpretāciju, kad neviena nekopē, neietekmējies no skaņu ierakstiem un neizmanto pierastās klišejas, un vēlies atrast savu ceļu, kā operu nodziedāt. Pirmo reizi to diriģējot, tu vēl meklē to savu īsto formu šim skaņdarbam tā lielā mērā ne tikai tempa izvēle un, teiksim, sekošana tām norādēm, ko Vāgners ir rakstījis partitūrā, bet arī tāda iekšējā dramaturģiskā tempo ritmu veidošana atkarībā no tā, kas tiek dziedāts tajā brīdī. Teksts, protams, ļoti svarīgi. Cilta leģenda par Tristanu un Izoldu ir mīlas stāsts, un Riharda Vāgners, izmantojot to par pamatu savai operai, esot vēlējies uzcelt pieminekli daļākajam no sapņiem, kas līdz šodienai aizkustina klausītājas sirdis. Viss šis kopums, ja, ko Vāgners savulaik sauc par Gesamtkunstwerk, ko viņš meklēja, ka visas mākslas sfēras apvienosies vienā kopīgā, vienotā mākslas darbā. Un es domāju, ka teksts, mūzika, mums nebūs režija, bet mums būs video un scenogrāfija. Bet šī poetiskā puse, kā šis teksts sabalsojas ar mūziku katrā brīdī, tas ir vienkārši viens ģeniāls meistardarbs, kurš ir bijis pelnījis tikt atskaņots Latvijā, es uzskatu, un man ir lielsies prieks, ka tas var īstenoties. Tristanu lomā Cēsis dzirdēsim vācu tenoru Marko Jenču. Kopā ar titulomu izpildītājiem uz skatuves būs mecosoprāns Martina Dika, vācu basbaritons Olivers Cvarks, igauņu bass Aino Angers un Latvijas nacionālās operas solista Mihails Čupājevs, Artjoms Safronovs un Rinalds Kandalīncevs. Mūsu lomas es raksturotu šādi. Mēs esam it kā skaņu pastiprinātāja membrāna, kura izstaro emocijas. Mums ir jābūt ļoti koncentrētiem, jo Vāgner mūzika pieprasa ne tikai mentālu, bet arī fizisku koncentrēšanos. Darbs ir ļoti garš. Visas Riharda Vāgnera operas Tristans un Izolde atskaņojums sestdien 9. jūlijā koncertzālē Cēsis. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.